Četras dienas no 8. līdz 11. janvārim Daugavpilī norisināsies starptautiskais garīgās mūzikas festivāls Sudraba zvani. Festivāls ir populārs ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās. Sudraba zvani notiek reizes divos gados. Koncerti, mēģinājumi, tikšanās, ekskursijas pa pilsētu un citi pasākumi pulcēs pāri par 2000 festivāla dalībnieku no 9 valstīm. Būs kolektīvi no Somijas, Dānijas, Polijas un citām valstīm. Ļoti interesants ansamblis tiek gaidīts no Ungārijas. Tur tās ansamblis sastāv no divām ģimenēm. Tāpēc es domāju, ka mūsu klausītājiem tas būs ļoti interesanti. Kā vienmēr festivāla ietvaros notiks koru un solistu konkurss. Šoreiz pirmo reizi būs arī jauno dziedātāju konkurss. Dziedātāji līdz 16 gadiem dziedas Ziemassvētku dziesmas. Dažādu tautu, dažādu konfesiju Ziemassvētku dziesmas. Es domāju, tas būs ļoti interesanti. Pietiekušies ap 100 dziedātājiem. Arī šogad ir jaunas kategorijas konkursā. Piedalīsies gospel kori, arī kori, kuri dzied džeza mūziku, arī spirituals, bet tas viss ir saistīts tieši ar sakrālu, ar garīgu mūziku. Starptautiskā žūrijas priekšsēdētājs ir komponists un dirigents Sergejs Jekimovs. Galvenā balva ir 2000 eiro. Būs arī 3 godalgotas vietas. Kolektīvi tiks apbalvoti arī ar speciālām balvām no Daugavpils mūzikas vidusskolas, Daugavpils universitātes mūzikas un mākslu fakultātes, Daugavpils mūzikas skolotāju apvienības, Latvijas kordiriģentu asociācijas, kā arī no pilsētas kultūras biedrībām. Festivāla noslēguma koncerts un apbalvošanas ceremonija notiks 11. janvārī 2015. Vienības nama koncertzālē. Ieeja uz visiem festivāla pasākumiem ir brīva. Programma apskatāma Daugavpils domes mājaslapā.